katru tam augumam. Tā piedod lūdzam šās tautas pārkāpumus pēc savas lielās žēlastības, un tā kā tu šai tautai esi piedevis no Ēģiptes zemes laikiem, tā dari līdz šim. Un tas kungs sacīja, es esmu piedevis, kā tu to esi lūdzis. Bet nu tik tiešām, ka es dzīvoju, tā kunga godība piepildīs visu zemi. Visiem tiem vīriem, kas ir redzējuši manu godību un manas zīmes, ko es esmu darījis Ēģiptē un tuksnesī, bet kas tomēr man ir vēl kārdinājuši 10 reižu nepaklausīdami manai balsī, tiem nebūs redzēt to zemi, ko es ar zvērestu esmu apsolījis viņu tēviem. Nē, neviena no viņiem, visiem, kas mani nicinādami ir atmetuši, nebūs to redzēt. Bet savu kalpu Kālebu tādēļ, ka viņam bija cits gars, un tas ir mans sekojis. To es gan ievedīšu manī zemē, kur viņš jau ir bijis, un viņa pēcnācēji to iemantos. Tālāk no 28. lasīsim, saki tiem, tik tiešām, ka es dzīvoju, saka tas kungs, es tā jums darīšu, kā jūs manās ausīs esat runājuši. Šī tuksnesī kritīs jūsu augumi no visiem jūsu skaitītiem, pēc jūsu pašu skaita, tas ir tiem, kas 20 gadu veci un vecāki, kas ir pret mani kurnējuši. Jums nebūs ieiet tanī zemē, par kuru es esmu pacēlis savu roku, lai jūs tanī varētu dzīvot, bet vienīgi tikai Kālebam, Jonafanas dēlam un Jozom Nūna dēlam, un jūsu bērnus, par kuriem jūs teicāt, ka tie kritīšot par laupījumu. Tomēr es tos ievedīšu, un viņi iepazīsies ar to zemi, ko jūs nicinādam esat atmetuši. Un tad tauta pēc 40, tad tur ir tā doma tā, ka tauta 40 gadus staigās par tūkstnesi, tas ir pēc tām 40 dienām, ko viņi apskatīja to zemi. Un 40 gadus, tad viņi spiesti bija tāpēc staigāt par tūkstnesi, lai neticīgie, neticīgā paudze nomirtu, un jaunā paudze ticībā Jozoā un otru šo ticības vīru ieiet apsolītā zemē. Un to es reāli piedzīvoju savā dzīvē finansiāli par šiem 10 gadiem, ja? Protams, ja tu sākotnēji, kamēr neesi pieaudzis, atvēries ziedošanai, ja? Tad Dievs jau tev nepateiks 40 gadus, kamēr tu nomirsti, ja? Bet mēs neejam tajā apsolītā zemē tik ilgi, kamēr mēs tam vārdam nepaklausam. Mums tie bija 10 gadi. Līdz man, tas tiešām es sapratu, man aizgāja, līdz manīm aizgāja, kad no šo 10. tiesu absolūtā zemē neieies. Ja? Un tas ir tā, tu esi Dieva apsardzībā, bet tu nesaņem šo pārpilnību, ko Dievs grib dot. Bet, lai ieiet šajā pārpilnībā, tev jāstājas pretī milžiem. Un šie finansi, un šie tas ziedojumi, tas ir tas stāšanās pretī milziem, vai tas akmens, ja? Tas ir ziedojuma akmens, ko tu met pret šo trūkuma Goliātu, kas tev spiežas virsū, ja? Lai tu viņu nosistu, tev ir jāmet šis ziedojuma akmens. Un tas ir līdzīgi, arī nemetīsim akmentiņus, pret to, ja? Jo, kā Bībelē ir teikts, ko cilvēks sēja, to viņš pļauj. Kas bagātīgi sēja, kas uz svētības ir, tas arī pļaus uz svētību. Kas sīksti sēja, tas arī sīksti pļaus. Es arī šo sīksto pļaušanu es arī esmu piedzīvojis savā dzīvē, vēl aizvien brīnišķīgi baudos augļus, ja, kad mēs kamēr ar to 10 pirmos gadus, kad 10. tiesu mēs devām, tie ziedojumi bija tādi, sīksti, ja, negribējās tā, ka tu galīgi neko nedod, ja, vismaz kaut ko, ja, tagad man tas kaut kas nāk ļoti lielā laikā atpakaļ. Un cik lielā mērā man tas, tas ziedojums neko nenozīmē, tik lielā mērā man nekas nenozīmē tas, kas man nāk atpakaļ, ja. Tā, ja. Tas ir tas mērs arī, ja. Cik liels tas mērs būs, ka tu ziedos, tu izjutīsi, tu paņemsi, paņemsi vienu summu, ja, tas ir daudz, paņemsi lielā, tas ir vēl, tu jutīsi to mēru, ja. Cik tu
ziedot. Jo tu vairāk izjutīsi to satricinājumu, tas man tiešām būs šausmīgi, ja? Tad, jo tas šausmīgākais atgriezums būs tāds pats, kas tev nāks atpakaļ. Tas ir brīnišķīgi, ja? Un to mēs piedzīvojam, kad Dievs man runāja par šo iešanu pret Goliātu, par šo trūkumu Goliātu. Mēs ziedojam akmeni, kad man tas piegriezās, ja? Lielu akmeni, ja? Paņem, ja es saprotu, atkal nāk ziema virsū, jau tu rēķinus nomaksāt nevari, ja? Un principā jau bija tā, ka, ja nekas nemainās, tad mums vispār dzīvoklis būs jāatstāj nākamajā, vasarā vai kā, tu nevari izstiepies arī, tādā situācijā tu nevari tur nomaksāt visu, kas tev jānomaksā, ja. Tad tu saprati, vienīgais variants, ja. Es tā, Goliāts jau tev tik tuvu piedācis, ja jūs skatās sejā, ja. Un tad saprati, laikam jau mums kaut kas jādara, ja. Izraēla tautai tas jau tā arī bija, Goliāts bija atnācis, viņš pa to laukumu staigājumu ļaustījās, cik tur dienas lādējās un tam līdzīgi, ja, nāciet cīnamies un kurš uzvarēs, ja. Un bija vajadzīgs ticības vīrs, kurš iet viņu ticībā saklāja. Un tas bija Dāvids. Kurš ticībā bija rīkojies, un viņš teica, es tev sakaušu, viņš viņam teica, es tev nomētāšu, es tev nokaušu, es tev nocirtīšu galvu, ja? Viņš to ticībā runāja. Vai viņš zināja, kā tagad to Goliātu, pieveikt? Viņš zināja, viņš saprat, viņam sākumā uzvilkt tās bruņas, ja, viņš teica, vispār nemāk rīkoties, ja? Bet viņš mācīja akmeni vest, ja? Tu nāki ziedot, ja? Kā viņš nokritīs tas Goliāts? Tas ir Dieva ziņa. Tev jāmet tas akmens. Un tad tu nocirtīsi viņam galvu. Pēc tam, kad tas Goliāts bija nokrits, Dievs manim runāja, ja? Nākamais ziedojums jau, tas tāds nopietns būs, nocirst viņam galvu. Bet Dāvids arī nocirta galvu Goliātam ar viņa zobenu. Viņš paņēma viņa zobenu, tas bija baigi lielais, ja? Tā grūti bija pacelt, bet vismaz viegli galvu nocirtās, ja? Viņš kā krīta tā gatās, ja? Un viņš to izdarīja, un Dievs to runāja. Un pēc tam viņi vajā ienaidnieks. Faktiski tev šī ziedošana, viņa turpinās, ja? Jo cik milžs Dāvids nogalināja, tāpat Izraēla bērni, kad iegāja, cik milžs viņam nevajadzēja arī nokaut, ja? Tur bija ticības varoņi, kas Izraēla gāja, iekaroja to zemi, ja? Un bija cīņas, kur Dievs saka, tie, kas negrib iet cīņā, lai paliek mājās, aizgāja padzerties, kas jau tur tādi galīgi sašlikuši, tur dzēra, galvenais padzerties, ja? Jau spēks visu tos arī aizsūtīja mājās, palika tikai tie, kas gāja ticībā, kas saprata, ka Dievs ir ar mani. Un mēs to karpulku vienalga, viņš 10 reizes lielāks. Mēs viņu sakausīja, un viņi sakāva ticībā. Ja Dievs ir ar tevi, tad arī tās finanses atnāks pie tevis. Neatkarīgi no tā, kāds tev vecums, kāda tev izglītība, ko tu māki, ko tu nemāki, ja? Atnāks. Tas ir interesantākais. Pēc tam būs, ja? Kā viņas atnāks. Man bija konkrēti, kad mēs bijām metuši to akmeni, ja? Vismaz tas, un interesantākais tas iedod vēl ir moments. Es to baigi absolūti nevaru, kaut arī Bībelē arī tāds vārds, kas saka, kad Dievs dod maizi ēdājam un sēklu sējējam. Tev vajag ēst, tu derībā ar Dievu, viņš tev pabaros. Tu sēji, viņš arī tev dod to sēklu. Bet interesantais moments tas, kad viņš to sēklu varētu teikt, apstiprina kā sēklu pēc tam. Man tā ir bijis, ja. Mēs pat arī, kad to ziedojumu devām, pēc tam tieši tā summa un atnāca atpakaļ. Tajā, periodā, ja. Un bieži vien es to esmu piedzīvojis, ka tas, ko es ziedoju, man tas atnāk atpakaļ, tajā brīdī, tā kā nokompensējas, varētu teikt, ja. Un, protams, es varbūt tajā brīdī būtu tur vairāk kādu rēķinu nomaksājis, vēl kaut ko, ja, bet situācija nebūtu atrisinājusies. Viņi būtu pa galvam, ja. Un kad tu esi sējis, kad zini, kad vēlāk nāks pļauja. Tā pļauja neatnāk tā kā uzreiz rītdien, ja. Mums gribētos, ka nākamā nedēļā tā sāk jau nākt, ja. Un tad tas būtu abrakadabra, ja, likums, ja. Iemet, redziet, kur ir, ja. Vai, sēkla, viņa nāk ar pacietību, ja. Kā zemnieks iesēja, paiet sezonu, nāk pļaujas sezonu. Ja mēs decembrī
sējām, tad aprīlī parādījās pirmie asmi. Brīnumainā veidā. Un, atnāca darbs. Es pat uz to darbu, es zināju, ka tur bija sludinājums, es pat uz viņu negāju sākumā. Bet Dievs izdarīja brīnumainā tā, ka es tur aizgāju to interviju, ja, pieņēmu. Un ja iepriekšējā darba vietā man bija, man tā darba tāda sanākuši, ka daļēji tev kaut kāda maksā pastāvīga alga, ja. Un pirmajā darba vietā man bija pusi no darba laika, tāds pastāvīgais darbs, kas arī tā kā tu to atstrādā. Un pusi darba laika, ir tā bonus sistēma, kad tu strādā uz rezultātu. Uz klientu piesaist, vairāk tas ir. Ir klienti, ir līgumi, ir tev bonus attiecīgi. Nav, tad nav, ja. Un tad otrajā darba vietā, sistēma tā pati, tikai tā pirmā daļa, viņi jau sasniedza to, ko es tur varu kāpīties ar visiem rezultātiem. Un man nav, tā pirmā daļa nav jāatstrādā. Viss darba laiks, ko es veltu darbam, ir uz rezultātu. Un tie rezultāti iespējamie, ja tie pirmajā, viņi bija tādi, tāds rāmīts, ka viss tā tiek sarāvies, ja, bet, protams, tu cīnies, labāk kaut kas nekā nekas, ja, bet, pēc tam citas iespējas, daudzkārt lielākas, ja. Un aprīlī tie asmi sāka nākt, tas bija pagājušajā gadā, ja, un gads noslēdzās un janvārs brīnišķīgiem augļiem. Mēs nomaksājam visus parādus dzīvot. Jā, kas vēl jāmaksā, ja, bet par dzīvot. Ja mums bija situācija, ka būtu jāatstāj, radinieki, kas kāds dzīvot ar vēl kaut ko, vai ne? Ir situācija, ka mēs esam gan parādus nomaksājuši, gan nomaksājuši tekošos rēķinus, ja, un tu jūt, ka nāk. Un es varu teikt, ja, kad cilvēki man prasa, kā iet, ko es saku, pagājušais gads bija brīnišķīgs, ja, un šis būs vēl brīnišķīgāks. Kā to var zināt? Ja tu rīkojies tā Dieva vārda pamata, tu esi sējis, tā kā zemnieks. Ja viņš ir sējis, viņš zina, būs augi, ja. Būs viņam, ja. Un tas ir tas, ja tu uz to sēji, tad tu saņems to, un tas nāks. Un tā sēja, viņa ir šis pagraskais moments, ka tas ir jādara ticībā, uzticībā, ka Dievs ir ar mani. Dievs ir, un viņš ir. Tas ir tāds izaicinājums tavai dzīvē, jebkurā dzīvē. Un ja tu tam paklausi, un tas nav vārds tikai konkrēti tikai šodienai, ja, tā tagad, kurš cik kā iesēs, ja, paliec mierā, ja, jo priecīgi devēja Dievs mīl, ja, bet lai tas ir tavai dzīvē, kā tu izlauzīsies? Halleluja, kungs, paldies Tev! Paldies Tev, kungs, par šo vārdu, ka Tu izaicini mūs, ka Tu atklāji mūs garīgās acis, kā šī pasaule ir iekārtot, kungs, kā Tu gribi pagodināties mūsu dzīvē, kungs, un ka Tev nav, ka Tu neesi saistīts nekādās robežās, neatkarīgi no tā, kādā mēs esam vai vecumā, vai izglītībā, ka Tu katru vienu vari svētīt bagātīgi, ka Tu vari svētīt, ka Tu atbildēsi uz tiem upuriem, ziedojumiem, kas Tev dot mīlestībā, ticībā, kungs, ka Tu atbildēsi ar pārdabiskām, līdzījušām zīmēm, brīnumiem, ka cilvēki varēs liecināt, ka šis vārds ir patiesība, ka tas strādā, un ka cilvēki varēs izlausties pārpilnībā, izlausties finansiālā pārpilnībā, kur kā piens un medus tek, kad cilvēkiem pietiek visa kā, kas ir vajadzīgs un pārpaliek labiem darbiem, kungs. Paldies Tev, kungs, ka Tu mūs ka Tu cel cilvēks ticīgos kā varoņus, kas ir gatavs stāties šim trūkumu Goliātam pretī, izsist viņam zobus, nosist viņu gar zemi, nocirst galvu, vajāt šo trūkumu Jēzus vārdā ar ziedojumu mestu akmeni, izcīnīt to cīņu, uzvarēt, ieiet šajā apsolītajā zemē, rīkoties kā ticības varonis un saņemt bagātību apbalvojumu no Tevis un tādējādi arī mācīt citus iedrošināt, stiprināt, jo viss zelts un sudrabs Tev pieder, bet ir zināmi likumi, kādā veidā Tu to dod saviem bērniem. Aleluja, kungs, paldies Tev, ka Tu esi mūsu vidū, ka Tu mūs stiprini, iedrošini un ka mēs
varam rīkoties saskaņā ar Tavu vārdu un izlausties arī finansiālā sfērā, kas ir ļoti būtiska katram mums vienam. Jēzus vārdā. Halleluja! Halleluja! Slavu Jēzum! Amen! Halleluja!